neviens nav nolikties, bet ministra persona un amats ir gadu desmitiem bijis tāds strīdas augls ļoti daudz, faktiski gandrīz visā valdībā. Ir valdības kritušas dēļ tieslietu ministra, ir bijusi valdība, kurā tieslietu ministra vispār nav, un jo nevarēja vienoties, ka tieši šis tieslietu ministras var, šī politiskā spēka tieslietu ministras var vai nevar ieņemt amatu. Domāju, ka daudz tieslietu ministri, atsevišķi tieslietu ministri ir bijuši no atsevišķiem politiskiem spēkiem, nu kā figūras, tāpēc, ka nu, tas ir tāds tā kā kompromisa veids, kā saka, uz kuru var, kur arī pastāv noteikti zināma politiskā ietekme bijusi. Un šis ir, šī ir Latvijā nepabeigta lieta. Un patiesībā šis, šī situācija ar politisko ietekmi, mēs jau sākot ar tieslietu ministru, ir tas, kas ir novedis Latviju pie daudzām krīzēm.